Re, viss ēters ir te! Atvadas no visilgāk valdījušā Lielbritānijas monarha šodien Londonā bija liels notikums. Gan apvienotās karalistes iedzīvotājiem, gan visai pasaulē. Londonā atrodas arī mūsu kolēģi Ines Strāstiņa. Viņa mums šobrīd ir pievienojusies tiešraidē. Ines, sveicināt! Saka, lūdzu, klātesot, esot uz vietas Londonā, vai tu vari raksturot to atmosfēru un noskaņojumu, kā šodien valdīja Lielbritānijas galvaspilsētā? Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Nu, tā bija neaprakstāma diena, tiešām emociju pārpilni, īpaši tiem cilvēkiem, kuri šeit Londonā paši savām acīm vēroja karalienes šķirsta bērnu ceremonijas procesiju. Gan skatījās arī televīzijā, gan arī klausījās radio. Katrā ziņā arī šeit esošiem ārzemniekiem, arī mums žurnālistiem, kas ir ārkārtīgi daudz no visas pasaules, jāteic, ka tā bija ļoti īpaša diena, kas aizskāra gan emocionāli, gan lika pārdomāt ļoti daudz vērtības dzīvē. Un cilvēki tiešām bija pulcējušies no paša agra rīta. Pirmie jau bija ieņēmuši pat naktī vietas tū ielas malē, lai varētu būt droši, ka redzēs, kā garām paiet šī ceremonija. Karalienes šķirsts, prinči, jaunais karalis, visi šī goda sārdze ļoti krāšņa un skaista. Un, protams, ne tikai Londonā, bet arī citur Lielbritānijā pilsētās cilvēki centās pulcēties, būt kopā, skatīties uz lielajiem ekrāniem un tādajādi izjust citu, aizvadīt šo dienu, kas ir bēres, bet tajā pašā laikā arī tāda kopības svinēšana. Un cilvēki tiešām teica, ka karaliene ir apvienojusi Lielbritāniju šajā ļoti īpašajā dienā. Bet tagad, kad viss ir noslēdzies arī šeit, es redzu, ka ielas ir atbrīvots un cilvēki pamazām izklīst, lēni dodas uz mājām un noteikti šī diena tik ātri nenoslēgsies. Tā ir brīvdiena visā Lielbritānijā, bet noteikti vēl būs ko pārdomāt, atcerēties un tiešām pavadīt šo ļoti vēsturisko dienu ar ļoti spēcīgām atmiņām. Jāni? Jā, ceremonijas gaitā mēs šodien varējām sekot līdz arī televīzijas tiešraidē, arī Latvijas televīzijas ētrā, un tas, ko mēs varējām redzēt, ka šīs bēres apmeklēja arī iespaidīgs ārvalstu līderu skaits, lai apliecinātu cieņu Elizabetei II. Un zinām, ka runāts tiek arī par dažādām līderu sarunām. Ina, vai mums par to ir kas zināms vairāk? Jāni, man jāteic uzreiz, ka šis bija tiešām liels diplomātisks pārbaudījums Londonai, tāpēc, kad 500 valstu vadītāji, augstākās amatpersonas, karaļnām pārstāvi un vēl daudz viesu bija šeit, un šeit Westminsteras abatijā, kur bija galvenā bērnu ceremonija, 2000 viesu. Un tas viss tomēr ir vienai pilsētai, kas ir ļoti pieredzējusi, tāds diezgan liels pārbaudījums un arī unikāla reize. Un jāteic, ka līderiem šī bija tāda iespēja būt kopā satikties un ne tikai tā emocionāli, bet arī tīri fiziski, jo, piemēram, daudz valstu vadītāji sēdās kopā autobusos, jo nevarēja katru atvest šeit ar privātu automašīnu, tāda kopā arī visi brauca uz ceremoniju. Protams, tādās reizēs, kā nu ne, tiek pārnāts arī lielas politiskas lietas, cik vien tas nu ir iespējams. Protams, nekāda lēmuma pieņemta netiek, bet tomēr ar viedokļiem apmainās. Un tas, ko šeit žurnālisti izsaka tādas minējumus, un arī tas ir visticamāk pamatoti, ka balstoties uz dažādiem avotiem, ka tomēr ir šajās dienās pārunāti, protams, Krievijas aktais karš Ukrainā, kāda šobrīd Krievija izskatās startautiskajā arēnā ar savu uzkundzēšanos, kāda ir Ķīnas loma, kāda ir inflācija šobrīd pasaulē, klimata pārmaiņas, ļoti daudz tematu, kuriem var arī pieskarties kaut tādu īsu mirkli, bet tomēr saprast, ko domāt citi, bet jāteic, ka paši Briti šeit ļoti gaidīja ierodamies tieši Joe Biden un kādēļ, tādēļ, ka viņi cerēja, ka viņš satiksies ar jauno premjerministri Lizu Trasu, jo tieši Lielbritānija Amerikai ir tas galvenais draugs un tāds nu, kompanjons, sacīsim, Eiropā un līdz ar to šīs attiecības ir ļoti svarīgas, bet šī tikšanās nenotika. Bet tā bija ļoti svarīga tādēļ, ka abas valstis ir ciešas kopā, tām ir ļoti vienota nostāja attiecībā, piemēram, uz Ukrainu, tās abas vēlas Ukrainu atbalstīt un to vienmēr darīs, bet kas attiecas, piemēram, uz kopēt tirdzniecības līgumu un uz Brexit situāciju Ziemeļīrijā, un šādiem jautājumiem tur domas dalās. Un izskatās, ka tomēr abi līderi tiksies Ņujorkā, jo uzreiz pēc karalienes bērēm daudzi devās uz ASV Ņujorku, kur jau ir sākusies ANO ģenerālā asambleja, un tāpēc šis bija tāds pirmais tilts,
kad daudz sarunas turpināsies tagad Ņujorkā par šīm lielajām tēmām, kas tiek ieskicēts arī šeit un kas visu laiku ir aktuāls pasaulē. Jāni? Jā, nu jāsaka, gluži tāpat kā Karolīna, kur turpināja strādāt līdz pat savai mūža nogalē, tā arī dienā, kad no viņas pavada. Atvadās Lielbritānija bez politikas gluži nevar iztikt. Īna, paldies tev par šīm ziņām. Tieši raidē no Londonas, tā bija mūsu korespondente Īna Strazdiņa, vēstot par šodien Londonā notikušo atvadīšanās ceremoniju no mūžībā devušās Karolīnas Elizabetes otrās.